cīloni. Skatos saules vēl liels un snuķi tikpat garš. Un pašam skatos muti vēl tikpat liela, bet nu, piemērot politiķim. Aizē izvārties miltos un pāraugušais pelmen. Kad tev vispār burānu iet? Gāzēt, bet nu gāzes saulriets padara iespaidīgāks. Cik tad ilgi plāno uzkavēties? Nu, diezgan, diezgan. Tad jau uz mekudieniem atplānu ierast? Tāda bija mana sākotnējā doma. Domā, kaut kas mainīsies? Cunami nevar uzticēties, varbūt būs jāņem kājās, kājas par plecu. Runāju par pleciem, kā iet kurkanam. Kam? Burkānam, kā iet burkānam? Nespār, par ko tu runā, mans bezpalvienais draugs. Nu, nekas. Kādā krāsā tavs tolks papīrs, ja nav grūti atbildēt? Uzvalk. To ar uzlūkas laukas ķeķi. Nav svarīgi, ar ko es to daru, bet kur? Un kur tu to dari? Jelgavā. Es nezinu, ko cerēšu dzirdēt. Ejam kolondāk iemest pa eiro? Okei. Okay.